Re, viss ēters ir te! Ir teiciens, ka Rīga nekad nebūs gatava, bet nu, laikam vislabāk to var just tajā brīdī, kad brauc ar savu auto vai ar kādu citu transportu līdzekli pa ielām un saproti, ka nu, tur tiešām daudz kas nav Rīga gatavs. Nebūs gatava, jā. Bet mūsu kolēģi Madara Līcīte par ceļu stāvokli galvaspilsētā šobrīd uz sarunu ir aicinājusi no Rīgas domas Olafu Pulku. Sazināmies ar Madaru. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, vasara tradicionāli arī laiks, kad notiek ceļu remonti. Par to, kāda šobrīd ir situācija Rīgā ar ielām, vaicāšu Rīgas domes, satiksmes komitejas pārstāvim, vadītājiem Olafam Pulkam. Labrīt, un tad sakiet, kāda ir šobrīd šī situācija? Mēs redzam, šeit pat ir diezgan liels bedres. Labrīt, nu, bedres tiks labotas, vasara ir klāt, īstais remonta laiks. Tā kā mums šobrīd, ja mēs skatāmies tādu aktīvu remonta darbu, ir pat 120 miljonu eiro apmērā. Tā kā, tūjītās mēs varbūt arī varam teikt par tiem, kas ir noslēgušies, tātad gan salu tilts, gan arī vairākas ietves, kā Malienas ielā vienības gatavē esam pabeiguši. Tuvojās noslēgumam arī veloceļš savienojums no Rīgas robežas Slokas ielā līdz Babītes veloceļam. Tā kā tas tūlīt būs atvērts braucējiem, ļoti labi tieši sezona sākās. Tā kā, Protams, vasarā vienmēr visi zin, kad ir lielākie remontdarbi, tanī ziņā tieši, kā jūs minējāt, bedrīšu un tādu vienlaicu asfaltēšanas ieklāšanai. Mums jau ir sagatavoti saraksti, sagatavotas ielu saraksts saskaņot ar komunikāciju turētājiem, ka mēs to varam darīt un tūlīt tas arī viss notiks. Nedaudz darbs iekavēja mūsu ilgā un garā ziema, jo jau varbūt jau ir esam aizmirsušies vasarā, aizmirsies, ka 6. aprīlī vēl bija sniegs. Tātad remontdarbi nevarēja nekādīgi sākties. Tāpat mēs šogad vasarā turpināsim to, kas pagājušajā gadā ļoti veiksmīgi tika uzsākts. Tātad dubultās virsmas apstrāde trešās kategorijas ielās tieši apkaimēs. Ļoti daudz labu atsauksmi mēs esam saņēmuši. Tur arī jau ir sagatavots saraksts un arī darbi jau ir īstenībā pat sākušies. Paskaidrojiet, ko nozīmē šī dubultās virsmas apstrāde? Tas nozīmē vēl kādu asfaltkārtu tiek klāt virsū? Tā ir tāda, kā mēs viņu saucam, nu, zināmā mērā asfaltēšana, respektīvi grantēta iela, kur iedzīvotājs sūdzās par to, kad ir putekļaini nobrauc mašīnu putekļi, un mēs uzklājam. Zināmākā iela, kas nāk prātā, ir Spulgas iela. Spulgas iela šogad arī tiks remontēta. Mēs zinām, Spulgas iela mums ir sarakstā, un Spulgas iela tiks remontēta. Tur bija sadarbība ar Rīgas ūdeni. Rīgas ūdeni savus darbus ir beiguši, tā kā tur viss darbi notiks. Tātad, respektīvi. Grantēta iela, mēs uzklājam virsū, nu nevis tādu asfaltu kā šeit, ja, bet viņš ir tāds, nu, kur kas nav domāts aktīvai, intensīvai braukšanai. Tātad apkaimes ielās, kur ir dzīvojamā zona, kur nav tranzīta satiksme, tiek uzklāts šis asfalta segums, un tas ļoti labi kalpo. Protams, ja tu nebrauc tādas kraus mašīnas, kā mēs šeit redzam, Ulmaņa gatvē, vai arī, teiksim, nav daudz kustības. Un tas, tur ir pozitīva kas lieta, tur nav vajadzīgs īpašs projekts, tur nav vajadzīga arī tik liela līdzekļa, un to var izdarīt ļoti ātri. Tā kā, respektīvi, mēs šogad uzsākam vasarā, jau vasaras periodā jau šis ielas tiks pabeigts. Tā kā, darbi ir daudz, pabeigsim arī Maskavas un Krustpils ielas krustojumu, tāpat tiks pabeigts arī Ūmaņa gatvē pārvads uz Jūrkalns ielu, tepat uz priekšu, mēs turpinām braukt. Par asfaltēšanu un bedrēm. Ūmeņa gatva arī tiks asfaltēta tiks 11. novembra krastmalu. Tā kā... Tāda lielāka asfaltēšanas dara, vai tā būs tikai tā bedrīšu ielāpīšana? Mēs ejam uz to, ka tā nav tikai bedrīšu ielāpīšana. Tā ir, nu, teiksim tā, lai tautas valodā saprast, mēs tādus lielus ielāpus liekam. Ja? Jo, ja teiksim, mēs gribētu kaut ko lielāku jau uzsākt, tad tur ir vajadzīgi jau gan arī projekts, gan arī, teiksim, citas procedūras, kas varētu visu mums iekavēt, bet, nu, jebkurā gadījumā tas būs ērtāk. Turpināsies veloceļa būvniecība. Kur varētu būt gaidām jauni? Iman Daugavgrīva. Tas arī tiks pabeigts šogad. Tāpat šogad tiks pabeigts centrs Ziepniekkalns. Un tie mums tādi, nu, tādi lielākie. Labot arī vienības gatavē veloceļiņš, vai tas arī tiks pabeigts? Vienības gatavē tas ir tas pats centrs Ziepniekkalns. Tur viņš vienkārši noiet no Ziepniekkalna uz vienības gatavu un virzās tālāk ar bērnu Klīniskās universitātes slimnīcu. Tā kā darba ir daudz, skults pārvads noteikti tiks pabeigts šogad. Tas arī ir vēl no tiem, kas šajā sezonā tiks pabeigts. Tā kā tas arī, protams, būs labs atspaids
tiem, kas to brauc teiksim, no Sarkandaugavas, lai mēs viņu kvalitatīvi varētu pabeigt kā kravas transportam, teiksim, apceļš uz ostu, tad ir vajadzīgi arī ostas pusē šis tilts, kas nāk no ostas. Nu, tiemžēl, tur darbi ir iekavējušies, viņiem neveicās tik labi kā mums. Nu, arī ziņā mēs jau, protams, ne par ko te baigi nepriecājamies, ka mums varbūt veicās labāk, ka tas projekts nebūs pabeigts. Bet nu gan jau kopīgiem spēkiem mēs to izdarīsim. Ko šī inflācija ietekmējas ir šogad darbus? Protams, ka karš Ukrainā ir ietekmējis ceļu nozari ļoti. Mums ir sadādzinājums. Nu, mēs, tā kā satiksmes ministrs arī teica, līdz 15% kopumā. Bet ir, protams, tāda komponenta kā bitumens, kā metāls, kur ir pa 40% sadādzinājums. Tas, nu, diemžēl, ja tas, ko mēs varētu izdarīt par to naudu, nu, tagad sanāks izdarīt mazāk. Bet, nu, tādi apstākļi ir jā. Ja tas nav tikai satiksmes komitejas pārraudzībā. Vai jūs domē lēmuši par to, ka varētu varbūt kādu citus gadus atstāt kaut ilgi tikai gājējiem, kā tas bija ar Tērbatas ielas, ledzot uz laiku satiksme? Tieši kā ielas atstāšana nav paredzēta, būs līdzīgi vasaras ielu pasākumi, kā tas bija pagājušajā vasarā, tātad Miera ielā būs arī Tērbatas ielā. Mēs jau redzam šos parklitus, kas tad citu uzņēmēji, kuriem ir šīs kafejnīcu restorāni pie parklitiem, ir ļoti apmierināti ar to, jo mēs viņiem paplašinām šo darbības lauku. Un, protams, ka tas ir arī satiksmes pierināšanas viens no rīkiem. Vēl ko es gribētu teikt, mēs esam diezgan lielus, pat tāds vērienīgus labiekārtošanas darbus uzsākuši. Tātad tie ir apzaļumošana, gan koki, gan krūmi, gan arī soliņi. Velostatīva vairāk kā miljonu apmērā tieši centra ielās. Tas ir šajā vasarā.